Un ko tu ar mani iesāksi? Pie sienas rāmī liksi, kā avīzīti lasīsi. Bet iesākt vajag tieši ko? Kā baltā lapu blociņā, sev piezīmīti sveiksi. Šis ir kas jauns, šo es jau zināju, bet piemirsis. Šis man īsti nepatīk, šo pielabosim. Nepatīk, jo nepatikt man drīkst. Uz kuru pusi nesīsi? Ko tu ir man iesāksi? Ko?